Tuvāk un tālāk novada tautas deju kolektīvi 7. martā pulcējās Saukrastu sporta centrā, kur jau 8. reizi notika tautas deju festivāls Sasala Jūrina. Liela rosīšanās, satraukums un gatavošanās, kas bija vērojama sporta centra gaiteņos, pulcēja teju ap 500 dejot gribētājus. Mirkli pirms koncerta man izdevās aprunāties ar Saukrastu novada vidējās paudzes savu deju kolektīvu Jūrdanci dalībniecēm un jauniešu deju kolektīvu Krustu šķērsu dalībniekiem. Atce Udre. Lailā Lupa. Cik ilgi jūs gatavojāties šim pasākumam? Kopš rudens, vai ne? Nu, šitās arī ir skatas dejas mums. Kāds kolektīvā noskaņojums šovakar? Vai ka labs, jā. Vale būs klubā, jā. Ir jau pazīstama ādažu kolektīvi, jā, ropažu kolektīvi. Vai satraukums ir? Nu, drusciņ kaut kā šogad, jā, drusciņ ir. Kapitāji jau vienmēr sagaida daudz, ko nāk ļoti daudz, viņiem patīk skatīties. Un tas apmēram tā kā lielā laukuma vairāk deja kolektīva, un tas viņiem patīk. Mani sauc Matīs Kursiš un Emils Kisiļevskis. Skatītāji redzēt daudz dažādas dejas, dažādas kolektīvas, kuri it kā dejas ir daudz maz vienādas, bet kolektīvi katras dejoārs tā kā kaut ko no sevis ieliek dejās. Mēs dejosim no sirds un rādīsim, ko mēs mākam. Manuprāt, es pats esmu piedalījies 3 reizes. Šī būs 3. reize. Mums patīk šis pasākums, tāpēc mēs viņā piedalāmies gandrīz katru gadu, kad mēs viņā varam. Ļoti forši pasākums. Paldies! Skanot skaļiem skatītāju aplausiem, pēc koncerta uz sarunu aicināja Tautas deju festivāla Sasala Jūrina, idejas autori, Saukrastu novada vidējās paudzes deju kolektīva Jūrdances vadītāju Judīti Krūmiņu. Es varētu uztraukusies par pēdējo deju par Sasala Jūrina, ko šķērs ļoti gribēja nodejot. Un nodejoja, man liekas, ka viņam izdevās. Process patiesībā ierasts. No 8. reizi ir 8. bija zināma lietu kārtība. Un ir ārkārtīgi atsaucīgi visu kolektīvu vadītāji, kuri vēlējās piedalīties. Un tie arī palīdzēja šai procesā, gan ar mūzikām, kuras nedejo Saukrastu kolektīvi, gan arī dzēnu darbā šodien. Ka dejotāji tā ir tāda nu, ļoti organizēta tauta. Viņi pašā kā tik daudz visu spēju proti var izdarīt. Gandarīta noteikti, ka tas festivāls nav izputējis, ka viņš turpinās. Varbūt vēl vairāk dalībnieku būs, bet man ļoti patīk dažāds repertuārs, tāpēc, ka nav dziesmu svētku gads, nav tik ļoti vienāds šis repertuārs, ir daļēji tikai interesantāk skatīties man. Tautas deju festivāls Sasala Jūrina ir veiksmīgi aizvadīts. Paldies visiem, kas piedalījās festivāla organizēšanā un tiekamies nākamgad.